Sveicināti internetā, sveicināti pasaulē. Raidījums meklējot un atrodot talantus, studijā Tālvalds Kranbergs, tehniski atbalsta Dmitrijs Glazunovs. Un šoreiz, es atkal eksperimentēju, izaicinu sevi, daļēji varbūt arī izaicināšu klausītājus, jo reti kuram nav viedoklis vai domas par vēsturi. Lūk, un nu, ar ko man vēl parunāt par vēsturi? Un kā, lai to vēsturi vēl, nu, teiksim, vislabāk nesakombinēt, kā Ineta Lipša. Sveicināti! Sveiki! Parasti, pirms tāda ieskrējiena un lielās sarunas, izvērstās sarunas par dažādiem tematiem, nu, man ir pirmais jautājums. Jūsu domas dzirdot vārdu talants. Vai tur zibeņi parādās, vai Nobela prēmija dažādās jomās? Nē, man liekas, man šķiet, tā pirmā doma būtu noteikti uzreiz daudz teksta. Daudz teksta par, nu, teiksim, analīze pētījums par kaut ko un uzrakstīts tā, ka citam gribas to izlasīt. Vai tieši zinātnisks teksts? Jā, manuprāt, tieši zinātnisks, arī populārs zinātnisks, bet, nu, tā kā es strādāju zinātnes jomā, tad man, protams, vairāk prāts nesas uz to, ka tās būtu monogrāfijas un tamlīdzīgi zinātniski teksti, pie kuriem es esmu pieradusi. Man jau šobrīd ir diezgan grūti lasīt pat daļliteratūru. Man tas sagādā piepulka, kamēr zinātniskie teksti, nu, tā. Tādas reakcijas nav, jā. Prasības pēc atsaucēm. Jā, pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Bez pierādījumiem, nu, es neredzu jēgu lasīt, teiksim tā, šajā vecumā, kurā es esmu, protams, ka 20-30 gados tas bija savādāk, un ka tad daļliteratūra tika patērēta milzīgos apjomos. Bet ar laiku tas ieradums izveidojas savādāks, un tad tu it kā sāc lasīt to romānu, un dr, šķir uz beigām, un skaties, kas tur būs, un nelasi viņu, jā, jā, jā. Tā kā jā. Latvijā man šķiet, jā, man pirmais, kas nāk prātā, varbūt būtu Kārlis Vērdiņš, kurš ir pats zinātnieks, un tad viņš varētu dzejoļos savos likt atsaucis uz... Varbūt jau būt, ka viņš kādā ir licis. uz teorijām. Jā, bet tad, vai tas nozīmē, ka dēļ šīs vilkmes uz zinātnisko literatūru, tad faktiski jāsaka, jūs daļliteratūru un pārējo literatūru tā kā izslēdzat šobrīd. Nu, pēdējos gados es izlasu ļoti maz, godīgi saku, jau pārsvarā sanāk pašai rakstīt, un ja pēc tam, un tas nozīmē visu laiku darbs ar acīm pie datora vai vienkārši ar tekstu analogā formātā, un tad, ja vajag atpūsties, tad, protams, es vairāk nelasu. Kādreiz pa vakariem lasīt daļliteratūru, jā. Talants citās jomās, tad, ja nav laika lasīt, varbūt vizuālā mākslā? Talants, nu, tā mākslas joma, ko es apbrīnoju, un es nevaru saprast, kā cilvēks spēj darīt to, ko viņi dara, tā, protams, ir mūzika. Es domāju, nu, klasiskā mūzika, kaut kas tāds, jo es nespēju iedomāties, kā var komponēt, ja es spēju iedomāties, kā var uzrakstīt tekstu un varbūt pat kā var uzrakstīt tekstu, kas ir daļliteratūra, tad to, kā var cilvēks radīt mūziku, nu, tas man ir pilnīgi, man liekas, ka to tikai talantīgi cilvēks spēj darīt. Tā tad arī ir talanti ārpus zinātniskajiem tekstiem. Protams. Bet varbūt tas ir arī saistīts ar man šķiet, jo mūziķis iespējams teiktu, nu kā, nu, viņš ir apguvis tehniku, viņš labi pārvalda tehniku, nu, pārējais ir iedvesmas lieta. Nu, varētu būt, bet man par to tehniku un tiem pamatiem nav nekādas jausmas, un līdz ar to es to apbrīnoju. vēl tomēr paspīdzināšu ar šādu jautājumu. Ja talantīgs teksts, tātad zinātnē, tātad ir iespējams, jo pastāv priekšstats, ka zinātne ir garlaicīga, jā, pastāv diezgan izplatīts un bieži vien iespējams arī, ka pamatots. Jautājums, kā līdz šim talantīgajam tekstam nonākt? Vai to, teiksim, var iemācīties, apgūt?
Vai tomēr tas arī ir tad, tas, ko mēdz teikt, no dabas vai no dieva talants? Nu, manuprāt, es neatbalstu šo teicienu, ka talants no dabas, no dieva. Manuprāt, arī talantīgos darbos lielākā, procentuāli lielākā daļa ir darbs, darbs un vēlreiz darbs. Nu, nav, es personīgi es nepiedaru pie tiem, kuri piesēžas un uzrakstā 5 A4 lapas teksta, un viņš uzreiz ir labs. Tas nozīmē, ka tu mētā, nu, tur švīkā, raksti klāt, maini vietām, domā jaunu līdu un tā tālāk. Nu, tas ir vienkārši darbs, tu cako, kamēr tev apmierina rezultāts. Un tas, man liekas, ir tāda tā kā atšķirība, ja mēs domājam tieši par zinātnisko darbu autoriem, kā strādāja, piemēram, mūsu profesori kaut kādos 70. Gados, kad viņi graizīja lapu, kur bija rokrakstu uzrakstīts, un vārdu sakot, viņiem domāšana bija pavisam citādāka. Viņi uzreiz bija izdomājuši, kā viņi no sākuma līdz beigām to savu ideju, to savu pētījumu pasniegs, un viņi uzreiz zināja, kāds būs rezultāts. Piemēram, kad es rakstu, es nekad nezinu, pie kādiem secinājumiem es nonākšu, kas būs tas, ko es izcelšu, kāda būs struktūra, jo tas it kā ir nepareizi, tev kā pētniekam ir jāizdomā struktūra, un tad tu tā stingri seko, bet es nekad tā nedaru, es nekad nezinu, ar ko beigsies man tas teksts, un kas būs galvenais, un vispār vai man pašai viņš patiks. Tā kā es uzskatu, ka nu, tas talants, nu, tas ir treniņš, ilgstošs treniņš darbā, sūri grūtā darbā, tu mēģini, un tad kurā brīdī tu esi apmierināts ar to rezultātu, un tad kāds cits pateiks, o, tas ir beigu forši uzrakstīts, es visu saprotu forši, teiks tāšu haltūru, vai ne? Nu, viss atkarīgs arī no laika, ko mūsdienās tev, ko tu drīksti darīt vienu darbu, un tā tālāk, tā ka tas talants, nu, varbūt tās iemaņas palīdz ātrāk kaut ko uzrakstīt, varbūt tā, bet, nu, es domāju, ka visam pamatā ir darbs, jā. Varētu pateikt ļoti latviska atbilde. Dievs dabu darbs, jā, brigadariska. Brigadariska atbilde. Tomēr uz mēles ir jautājums vēl viens par šo pašu tematu, bet es uzreiz iedomājos dzejniekus, dažādus dzejniekus, un, vai arī rakstniekus, un viņu tās mokas radīt kaut ko. Un tad viņi saka, nu, nav iedvesmas man šodien. Nu, nevar es to dzejoli. Krājums jānodod, tad dzejoļa nav. Ko jūs viņiem teiktu? Beidz viņa, fantazēt? Nē, es viņiem teiktu, viņi tādi nav vienīgie. Zinātniekiem, man kā vēsturniece ir tieši tāpat. Es arī, man nav iedvesmas, nevar uzrakstīt. Nu, tu vienkārši tad ir jāsaprot, nu, varbūt šodien arī nevajag rakstīt, jo tāpat tu visu dienu nonīgs pie doktora, rakstīsi 5 teikumus, tos pašus 5 nosvītrojas, atkal cits rakstīs, jēgas nav nekādas. Bet arī, ja es teikšu godīgi, ja es būtu gaidījusi iedvesmu savā, teiksim, tajā darba dzīvē, es vispār neko nebūtu uzrakstījusi, jo, manuprāt, man iedvesmas nav nekad. Tas, nu, es to uztveru, kā tev patīk ideja, tev ir interesanti kaut ko izpildīt, bet ar man ir tā, ka man patīk pētīt, sēdēt, lasīt arhīvā dokumentus, runāt ar cilvēkiem, meklēt literatūrā kaut kādus pierādījumus, bet kad tas ir jāuzliek uz papīru, un tas mūsu darba rezultāts ir tieši tas teksts, ko citi var izlasīt, tad, nu, ar to iedvesmi ir kā ir, jo iedvesme ir tieši tam pašam izpētes procesam, bet tam rezultātam, nu, kas ir vienā gadījumā, varbūt tu to var teikt, ka tā ir atskaita, citā gadījumā var tu teikt, nu, lasītāju vedīšu līdzi tajā savā ceļojumā izpētes, un tas vairāk ir tā kā sacerējums, un tu vairāk izmanto citātus, bet jebkurā gadījumā tas ir tāds bišķiņ tā kā uzspiests pasākums, jo tava aizrautība jau ir beigusies, tu esi uzzinājis un tā tālāk, un tagad tev ir tas pienākums padarīt to zinām arī citiem cilvēkiem. Tā kā, nu, es teiktu, ka, ja gaidītu iedvesmu, tad varbūt ļoti daudz tekstu mūsdienu pasaulē vispār nebūtu nekad uzrakstīti. Labi, tas ir jāiegaumē, jo tad, kad cilvēki kādreiz teiks, ka viņiem nav iedvesma kaut ko darīt, tad uzreiz varēs teikt, zini ko. Bet varbūt, ka labi, nav iedvesma, bet varbūt tas to, ko sauc par aicinājums, varbūt tas ir tas, kas
nu, tā kā stumji. Nu, proti dzīves aicinājums kaut ko darīt. Nu, jūsu gadījumā būt vēsturniecei. Nu jā, nu to var nosaukt, nu vai tā ir iedvesma, vai tas ir aicinājums. Vienalga, es domāju, ka pat to nevarētu attiecināt tikai uz vēsturniekiem. Vienkārši, kad ir kaut kādas lietas, kuras tu gribi noskaidrot, un tas pārsvarā ir saistīts ar to, ar izpēti. Nu, vēsturnieks, kas ir, nu, viņš ir tāds darbs, kas tur kaut kas no žurnālistikas, kaut kas no detektīva, izmeklētāja, un tam tāds mikslis prasmju, bet tas galvenais jau ir, ka tu kaut ko, par ko nekas gan drīz nav zināms šobrīd, gribi noskaidrot, kas notika, kā notika, kāpēc notika, ko mums no tā visa būs, nu, teiksim, kāda jēga vispār par to ir meklēt informāciju un tā tālāk. Tas ir tāds azarts. Es teiktu, ka tas ir azarts, jo kolīdz, pat jebkurā tēmā, kas tev līdz šim nav interesējis, kolīdz parādas kaut kas tāds grūti noskaidrojums jautājums, kur ir jāiegulda milzīgi pūliņi, jāmeklē un nav, sākumā pat nav sapratnes par to, vai vispār kaut kas iznāks vai neiznāks. Vienkārši tas ir azarts, ko līdz tu sāc, tu gribi vilkt to diegu uz priekšu. Un es domāju, ka tas atslēgas vārds ir, nu tad es teiktu, azarts, nevis iedvesma vai aicinājums. Aicinājums vispār, man liekas, tas tāds, nu es nezinu, nu ne pa manu tēmu, jā, nu tas tā izklausās ļoti tā garīgi un arī, no citām tālēm. Jā, jā, tas nāk no aicinājumu, nu, protams, ir aicinājums uz garīgo kārtu, tāds arī tiek formulēts, un tad arī aicinājums uz laicīgo dzīvi, nu nosacīt, sauksim, laicīgo dzīvi, un, protams, visas profesijas mūsdienās pārsvarā jau arī ir laicīgajā dzīvē. Jūs ar tādu aizrautību stāstījāt to, bet kad tas viss sākās? Kad tā vilkme uz vēsturi parādījās? Tas arī tāds priekš manis pašas sarežģīts jautājums, jo kādreiz man ir vaicājuši, nu, kāpēc tad tu gāji studēt vēsturi, un tas jau, tā atbilde ir tāda, nu, ka es pati sev vairs, es neatceros, es nevaru, nespēju atbildēt, kāpēc es gāju studēt, jo tajā laikā, 80. beigās, kad es beidzu vidusskolu, un es 88. beidzu vidusskolu, tad vidusskolas pēdējā klasē bija tādi sagatavošanas kursi, kur tos vidusskolu, to pēdējo klašu audzēkņus, tā kā sagatavoja iestāju eksāmeniem Latvijas toreiz valsts universitātē. Un es atceros, ka es gāju, un juristiem un vēsturniekiem bija viena un tie paši iestāju eksāmeni. Un es atceros, ka man bija tā, ka es gāju lai šajos kursos, lai iestātos juristos, kurā brīdī kaut kas mainījās, ir ļoti grūti pateikt. Nu, protams, ka, ja man jāmēģina preprēt, tad, protams, ka man ļoti patika toreiz vēsturiskie romāni. Visi Mauliņš un Lāms un arī nu, šitie Stengrēvits, nu var sakot, visi vēsturiskie romāni bija mana lieta toreiz. Protams, ka 88. gads, kā mēs atceramies, tā tad ir, jau ir atmoda un visa presa bija milzīgi ieinteresēta sauktajos vēstures baltajos plankumos un bija daudz interesantu publikāciju, varbūt tas, bet tā konkrēti un godīgi atbildēt uz šo jautājumu nevar. Es tikai varu pateikt kaut kādā brīdī. Es iestājos tajā vēstures fakultātē un arī fakultātē studējot, tad es biju izvēlējusies viduslaiku vēsturi. Nu, nevarētu teikt, ka vēsturi man baigi aizrāva. Es domāju, ka tā aizrautība, ko mēs varētu jau tagad teikt, ka tā sākās pavisam daudz vēlāk, un tas ir kaut kāds 2000. Gadu sākums, jo beigusi augstskolu 93. Gadā es sāku strādāt žurnālistikā, tur es 13 gadus nostrādāju, un tad, kad man šķita jau, nu, ka man, tā teikt, smadzenes sāk iesūnot, jo nav nekāda tāda izaicinājuma, ja tev ir jāraksta aprakstošie fīčeri, tad tu patiesībā raksti skaistus stāstus par cilvēku dzīvēm, un tur nu, nav nekādas tāds analītiskais aparāts jāizmanto, man tas nepatika, un es atgriezos vēsturē, es iestājos maģistratūrā, vēstures maģistratūrā, pēc tam doktorantūrā, un tā tas aizgāja, un ar to brīdi arī, nu, teiksim, sākot ar šo zinātnisko interesi, tad man arī parādījās tas azarts, ka tu savādāk jau pieeji
tam, ko tu lasi, kad tu saproti, ka visādi tādi kuriozi, kad 2002. Gadā es uzrakstīju izdevu grāmatu Rīga Bohēmas varā, kur pārsvarā ir tādi par kazino, par bārdāmām, par nu, tā laika izklēdēm, restorāniem, bāriem un tā tālāk, un tur ir ļoti daudz tādu kuriozu situāciju iekšā. Un, kas man, nu, un tad es kaut kādā brīdī sapratu, ka, nu, principā aiz tiem hi-hi-ha-ha, aiz tiem kurioziem, ka tur apakšā ir vesels bezdibenis, nopietnu lietu, kāpēc kāds uzskata kaut ko tā, nu, ka tur apsmaidāms vai kaut kas tam līdzīgs. Un man tas sāka interesēt, sāku kaut kā rakt. Un tā es tās tēmas esmu atradusi, kas man... Tēmas man šķiet pārsvarā meklē tādas, nevis meklē, bet viņas pie manis tā kā nejauši atnāk, un tas izaicinājums ir tāds, ka principā tu esi pirmais, kas tajā laukā rok, un to ir grūti izdarīt. Tas nav tā vienkārši, ka tu aizjau uz arhīvu, paņem lietu, pāraksti dokumentus, un tu esi uzrakstījis vēsturi. Tās tēmas, ko es izvēlos, tās ir izmētātas, tā kā, zini, granātas sprādzienā šķembas ir 360 grādu leņķī, ja tu var nosaukt par leņķi, var sakot visā visumā, un tev ir viņas jāspēj un jāmāk atrast, un tas, ja tu to spēji izdarīt, tad tas ir baigais gandarījums. Visā visumā jūs gandrīz jau atbildējāt, faktiski atbildējāt uz manu, man taču špikerīts ar jautājumiem, ja man tieši bija jautājums, kāpēc jūs pētat to, ko jūs pētat, jo iespējams, protams, ne visur, bet tomēr ir tā, ka finansējums ir vajadzīgs arī un tās tēmas varbūt rodās sadarbībā ar citiem un jākooperējās un nu, mēs Latvijā daudz runājam par finansējumu, līdz ar to varbūt tie pētījumi dažreiz ir, nu, varbūt tas nebūs precīzi teiks, bet tomēr piespiedu kārtā. Tas, nu, kā jūs teicāt, izklausās, ka jums tomēr veicās vismaz ar tēmām, ka var izvēlēties. Nu, man, respektīvi, šis tā kā piespiedu kāds variants, tas varbūt tagad tiešām pēdējos gados kāds tā varētu teikt, bet nu, man ir vienkārši noveicies, jo arī nu, tad, kad es sāku studēt maģistratūrā un rakstīju savu doktora darbu, tas bija bāzēts, nu, tas ir atbildot uz to jautājumu, kā es nu, nonācu pie tām savām tēmām. Nu, viens, protams, ka tas ir kaut kā nejauši, ka nu, arī pat nejauši, nu, pat to grāmatu Rīga Bohēmas varā 2002. Gadā to es uzrakstīju balstoties uz pārsvarā jau rakstiem, kas bija publicēti tā laika dzeltenajā presē, vakar ziņām bija tāds pielikums slavenība dzīve, un tur bija tāda rubrika Pirmā republika, un tad, kad vajadzēja doma ar tāda, ka, nu, kad kādam tā Pirmā republika tad nu, ir jāreanimē, un, protams, ka tas ir vajadzīgs tādā slavenību kontekstā, konteksta formātā tajā ietvarā, Un tad redaktors, viens no redaktoriem, kas bija vakar ziņās, brīnišķīgais Aivars Tarvits, viņš teica, na kā, nu kurš te mums rakstīs, nu skaras, ka Lipša, viņa mums ir vēsturniec, kaut gan es tur biju normāla žurnāliste. Nu un tā es sāku, un tad šos te rakstus izvērsu un detalizēju un tā tālāk, un iznāca šī te grāmata Rīga Bohēmas varā. Un viena daļa no tām tēmām, kas tur pavīdē, bija ar saistīta ar šo te seksualitāti, bet nu, ar tādu, tā kā, to dominējošo seksualitāti, bārdāmas, prostitūcija, kāda tad bija šī, nu, te, tā kā tikumiskā morālā dzīve taisa 20. 30. Gados, ko tu pēc tām atmiņām tur var pateikt un tā tālāk, un tur bija šausmīgi interesanti visi tie apraksti un tā tālāk, un tad maģistra darbu es izvēlējos, nu, toreiz bija arī kazino taisīja 20. Gados, un kā pret viņu izturējās, tur moralizēja un tam līdzīgi, un tad maģistra darbs man bija par valsts politiku azarts un prostitūtīs jautājumā, un tad, kad vajadzēja izvēlēties doktora darba tēmu, tad nu, es arī no šī te Rīgas Bohēmas varā nu, tā milzīgi plašā spektra izvēlējos to seksualitātes aspektu. Un es jau izvēlējos viņu savādāk, jo tur jau tad toreiz lietoja tādu formulējumu – sabiedriskā tikumība. Mūsdienās tas vispār neko nepasaka. Nu, kas tāda sabiedriskā tikumība? Bet 20. 30. Gados tur ieskaitīja ārkārtīgi, nu,
es jau vairs pat neatceros, tur bija kaut kādi 11, 12, 13 sociāli fenomeni. Azartspēju spēlēšana, žūpošana, prostitūcija, pornogrāfija, cietsirdīga izturēšanās pret dzīvniekiem. Nu, es pat vairs nevaru nosaukt, uzreiz atmiņā nenāk, vai ne? Un tad no šiem es tādu pamat vēstures, pamat kaut kādu informāciju par šiem te 13 vai cik tur tiem fenomeniem uzrakstīja doktora darbā. Un tad bija atkal, nu, kad tu esi aizstāvējies, tad tev jādomā par monogrāfiju. Un bija skaidrs, ka man tas viss kopumā tā neinteresē, un es pat, tieksim tā, neesmu baigi lepnā par to doktora darbu, kādu es viņu uzrakstīju, ka es uzskatu, ka visam savādāk vietu, un tāpēc ļoti piestrādāju pie monogrāfijas. Un tā man monogrāfija, seksualitāte un sociālā kontrola Latvijā no 14. Gada līdz 39. Gadam, no tā tad no pirmā pasaules kara līdz otriem pasaules karam, un tur tad es izvērsu, kā saka, varēju izvērsties diezgan daudz un rakstīt par analizēt šo te fenomenu, kāds tas bija, un tas iekļāva maza daļiņa šajā grāmatā ir arī par homoseksualitāti, jo mēs seksualitāti, kā saka, ir tas lielais jumts, kur apakšā ir visādi, kā saka, uzvedības modeļi. Mazie spēlētāji, un kaut kādā brīdī es atceros, es vēl rakstīju doktora darbu, un es biju un homoseksualitāte bija viens no tiem sociālajiem fenomeniem, kas ietilp šajā sabiedriskajā tikumībā vai ne kaut kāda moralizējoša attieksme šajā jautājumā un tam līdzīgi. Un es atceros, ka es šo apakšu nodēļu, kad rakstīju pētīju, un es konstatēju, divas reizes Magnus Hiršfelds ir bijis Rīgā lasījis lekcijas un kaut kā tur fakultātē pa kāpnēm skrienot lejā. Profesors Strang bija mans, profesors Eivars Strang, vēstures profesors. Viņš vadīja manu doktora darbu, viņš arī maģistra darbu vadīja. Un es redzu, ka tur profesors saka, profesor, vai jūs zinājāt, ka Hiršfelds Rīgā bijis? Viņš saka, ne, tu par to ir jāuzraksta. Es sazināšos ar Uldi Tīronu Rīgas laikā. Un jums ir jāuzraksta. Un tā sākās atkal šī tēma, bija pirmais raksts par homoseksuāļiem, par melno neļķi, tā teikt, kā viņas toreiz devēja melnās neļķis biedrība 20. 30. Gados Latvijā, bija pirmais raksts, ja es nemaldos, bija 2006. Gadā, un tad jau man tā kā daudz bija izlasījuši to rakstu un tā kā pamanīju, un tātad mums te ar bijuši savi homoseksuāļi un tā tālāk, un tad bija, kad Linda Freimane organizēja, es vairs neatceros, pirmo tādu lielo konferenci, kur arī bija vēstures sadaļa, tad es iepazinos ar Kārli Vērdiņu, un kaut kā tā sanāca, ka publiskā telpā tas izskanēja, un tad bija zināms, ka ja kāds kaut ko šajos jautājumos atrod, tad visi deva, rakstī mani, ne tā es šito atrodu, un tā es tā kļūpu par homoseksuāļu vēstures speciālisti. Un tā tas arī turpinājās, jo ir ārkārtīgi, kā jau es teicu, ir ārkārtīgi interesanti pētīt kaut ko tādu, par ko nevienam nav tās informācijas. Un uzrakst tādu pārsteidzošas lietas. Tā arī caur Facebooku, piemēram, Latviju nācija ir tikusi pie Kaspara Aleksandra Sirbas dienas grāmatas, kas vispār ir kaut kas unikāls. Tātad homoseksuāļa dienas grāmata, viņš ir bijis aktīvs subkultūrā kopš 30. Gadu vidus, tātad Ulmaņa autoritārais režīms, un viņš raksta dienas grāmatu līdz pat 96. Gadam, kad viņš mirs gandrīz 96. Gadu vecumā, un viņš visu šo gadu laikā pievērš, kā viņš pats raksta, novēro šo homoseksuāļu, ne tikai homoseksuāļu, bet vispār seksuālās kultūras, kas ir redzamas publiskajā telpā. Un tā, ka es varu teikt, ka tā ir savā ziņā pilnīgi nejaušība, jo es netaisījos zinātnē nevienā brīdī, nebija izdomājis, tagad es pētīšu homoseksuāļu vēsturi. Nekad tā nav bijis, vienkārši dzīve to piesviež tādus avotus, ka to neizmantot ir vienkārši neiedomājami zinātniekam, jo tāda ir bez dienas grāmatas, par viņu mūs apskauž, visi, kā saka, šīs te, ja mēs runājam par seksualitāti bijušās padomjas savienības kaut kādā tur areālā un vai pat socvalstu un ne tikai tāds, kad viņš ir rakstījis šo dienas grāmatu caur dažādām valsts iekārtām, caur dažādiem laikiem, tur nacistu okupācija, padomju okupācija, atkal kaut kas, un ka tu 50 vairāk gadu
plūdumā, secībā var izsakot, kā mainās kaut kādas attieksmes. Nu, piemēram, kā iednāk krievu valoda, kā mainās attieksme pret to, kā viņš vērtē visu šo te sovietizāciju, kā tiek piemēslota Rīga, ko viņš redz konkrēti. Un tu redzi, kā tas ir 40. Gados, 50. 60. Tu redzi to plūdumu, kas ir tieši specifika tieši dienas grāmatai, kas pierakstīta aktuālajā laikā. Tas nav atmiņas, kas cilvēki jau ietekmē tas, kā mēs šodien par kaut ko runājam. Tā ka tas ir ārkārtīgi unikāls materiāls, un tas būtu ārkārtīgi dīvaini, ja es nebūtu to paņēmusi, un tagad, kā saka, tas ir viens no avotiem, uz kura balstīt padomju perioda, okupācijas perioda, homoseksuāļu, vai, nu, teiksim, pat mēs nevaram nosaukt homoseksuāļu, ja mēs uzreiz domām seksuālu identitāti kā tādu, ko pats cilvēks, kā saka, definē un saka, ka viņš tāds ir, bet mēs vairāk runājam par kvīriem, tātad par cilvēkiem, kas nav heteroseks, kur uzvedība, teiksim, pārsvarā nav heteroseksuāla, ja? Jo mēs viņiem neuzspiežam kaut kādus zīmogus. Nu, un tas ir viens no galvenajiem avotiem tagad, ar ko arī, teiksim, tā Latvijas zinātne ir pazīstama arī ārpus robežām. Nu, tu man jāsaka, gandrīz paspruka, paldies Dievam, bet nu, ir tāds teiciens, paldies Dievam un paldies Initai Lipšai. Bet no tādas vēsturnieka kā profesijas viedokļa, vai tur varēja būt tāda situācija, nu, nevienu pēkšņi tas neinteresētu, un tad tas arī netiktu pētīts. Nu, protams, ka tā varēja būt, nu, tāpēc saku, tā ir pilnīga nejaušība, ka tas kaut kādā ziņā tika piespēlēts man, jo, piemēram, šo pašu dienas grāmatu jau var arī izmantot, pilnīgi nepētot, jebkurš cits pētnieks, jo ir beraksa par ļoti daudzām lietām. Mēs varam pētīt, nu, teiksim, kā vienkāršais patērētājs, nu, raudzījās un vērtēja, Latvijas PSR operas un baleta teātra izrādes, jo viņš uz viņām gāja pilnīgi visām, ir rakstījis par ko viņš redz uz skatuves, kā viņš to vērtē, ko viņš redz zālē un tam līdzīgi. Viņš lasa grāmatas, kādas viņš lasa, kā viņš viņas dabon un tā tālāk. Vārdu sakot, Irbes dienas grāmata piedāvā avota materiālu ne tikai seksualitātes pētniekam. Tur jau jebkurš cits, un ja kāds cits būtu dabūjis, un viņš ignorētu, teiksim, šo te seksualitātes aspektu, kā ļoti bieži tas arī notiek, jo, piemēram, tad, kad es Facebookā, nu, kā tika atrast pēdiņās Irbes dienas grāmatu, nu, es Facebookā biju padalījusies ar vienu poļu vēsturnieka ierakstu, kur viņš bija aprakstījis operāciju Hiacinte Polijā 1981. Gadā, kur Polijas milicija vienā naktī pēkšņi sāka reģistrēt homoseksuāļus. Tur apmēram 11 tūkstoši vīrieši tika reģistrēti. Un es, nu, padalījos ar šo te ierakstu un pierakstīju klāt, nu, ka būtu labi, ja mēs vismaz kaut ko par okupētās Latvijas realitātēm šajā kontekstā varētu uzzināt. Nu, tad Ainārs Radovits, kas ir bez dienas grāmatas īpašnieks mūsdienās, kurš ir mantojis, tā teikt, viņa gan māju, gan, teiksim, to kustamo īpašumu, kas tajā ir bijis iekšā, viņš man uzrakstīja messengeri, viņš saka, nu, ja jūs gribat lasīt, es jums varu piedāvāt. Un uzrakst, nu, teiksim, cik tur tad es saku, jā, bet un tad, kad es aizbraucu pie viņas, starp citu, tas bija, man liekas, februārī 2016. Gadā, tā kad šogad ir kaut kāda gada diena, pasties, ir 24. Gads, 8 gadi jau, kopš mēs zinām to, un tad viņš izlika uz galda tādu Ulmaņa laika sviesta kasta pilnu ar tām dienas grāmatām. Es taču nebija iedomājusies, ka tas ir milzīgs apjoms. Un tad Ainārs teica, nu jā, ka man pagāja 6 gadi, kamēr viņš to, nu viņam pagāja 6 gadi, kamēr viņš to izlasīja, protams, no darba brīvā laikā, tur tam līdzīgi. Nu man arī, man pagāja 18 mēneši, es pusotru gadu lasīju, jo es jau arī nebiju no darba brīva, kā saka, pelnīju iztiku kaut kādā darbā, un tad visu brīvo laiku veltīju tikai, lai lasīt un konspektēt elektroniski ir bez dienas grāmatu, lai viņi pēc tam varētu navigēt, jo tas teksta masīvs ir nenormāli apjomīgs. Tā kā nu, mēs varam teikt, ka nu, noveicās tādā ziņā, ka es pavaicāju tieši ar tādu fokusu uz šo te seksualitātes vēsturi, jo Ainārs jau dienas grāmatu ir izmantojis, lai rakstītu, piemēram, dubultu pilsētas vēsturi. Viņam ir iznākusi grāmata, brīnišķīga grāmata, kur ļoti daudz viņš ņem
materiāls tieši no tā, ko Irbe ir rakstījis. Viņš ir dubulti iedzīvotājs, un viņam ir ļoti interesanti gabali par kaimiņiem un cilvēkiem, kas tur un visādām vietām un tam līdzīgi. Tā kā, jā, nu, zināmā mērā nejaušība. Nu, tas arī tikai pierāda to, ka seksuālā orientācija, nu, ja tā var teikt, nav profesija, jā, ka tā ir viena daļa no cilvēka pasaules, un skaidrs, ka, ja viņš raksta dienas grāmatu, tad viņš to, nu jā, izvērstāk dara, un mēs kā mantinieki varam uzzināt daudz ko, ja es pareizi saprotu, šobrīd ir izdota pirmā daļa. Mhm. Jācer, ka arī būs turpinājums. Nu, šobrīd ir izdota pirmā daļa, tātad pirmais ieraksts datējams ar 27. Gadu līdz 49. Gadam nākajam, nu, kad to projektu sāka, tad biedrības Cendum, kas izdeva pirmo daļu, tā doma bija tāda, nu, ka visu to milzīgo apjomu nevar pacelt un ka lasītājs arī nogurs, un tad mēs bija tā doma, ka varētu publicēt šos te skaistos Aleksēja Muraško dizainētos sējumus, kopā trīs sējumus, un līdz 68. Gadam, kad Irbe aiziet pensijā. Tā kā principā mums ir apsolīts otrais un trešais sējums, bet nu šobrīd ir tāds klusums, mēs gaidām mozaīkas iesaistīšanos, un tā, jo, protams, ka tas viss maksā naudu, un lai izdotu, ir jāsavāc tas finansējums. Tā kā, nu, doma ir, kā lasītājs tiks vēl pie otrā un pie trešā sējuma, kas būs no 50. Gada līdz 68. Gadam. Nu, cerams, ka tā notiks. Nu, protams, būtu arī saprātīgi izdot arī kvalitatīvi, jā, nevis, nu, nevis ietinamajā papīrā, nu, teiksim, jā, jo tomēr tas tās projekts, iespējams, ka vienreiz, es nezinu, 100-200 gados, jā, cik nu, bieži atkārtot izdot, bet tieši nebija doma, ka mēs tik izvērsti apspriezīsim Irbi, bet tas arī ir labi, jo man ir pieredze ar komunistiski interpretēto vēsturi. Man ir arī pieredze ar Romas katoļu baznīcas vēsturi. Nu, un es arī te iekavās arī rakstu luterāņu un pareizticīgo, tur arī ir varianti. Jā. Protams, ja es atceros savus radiniekus, kas bija adventisti, tad viņiem arī bija vēl citādāks skatījums. Un tad ir vācbaltiešu vēsture. Un, nu, protams, tad ir latviešu vēsture. Un tas viss kaut kā, un es tepat par pagastiem un par dzimtas vēsturiem, tas viss kaut kā ir jāsatilpina Latvijā. Nu, tas satilpst Latvijā. Man šķiet, ka satilpst. Bet kas no visa šī ir tas, ko mēs varētu saukt par to kopīgo vēsturi, kas būtu jāzina. Ja vēsture vispār ir jāzina, tas tad arī var papildus tāds piemetinājums. Jo bieži vien tādā publiskajā telpā parādās šie, nu jaunieši taču nezina vēsturi. Un atkal atnāk kādi svētki, nu neviens nezina, kas notika tad, un mēs esam, protams, arī diezgan uz vēsturi centrēts sabiedrība, jo kalendārs mums ir diezgan piepildīts ar vēstures datumiem, pārsvarā gan sēru datumiem. Jā, tas tāds izvērsts ievirze, ko jūs par šo teiktu? Nu, vienkāršākā atbilde, nu, kas būtu jāzina, kurš ir tas stāsts, jo, nu, cilvēka spēja uztvert kaut kādu materiālu, nu, teiksim, nu, uztvert kaut kā īsi, nu, ja mēs runājam par Latvijas valsti, un mēs runājam, tad mēs varam, nu, skatīties, nu, kādu mums vai valsts vēsturi, tas nozīmē politiskā vēsturi, ja mēs runājam varbūt par Latvijas tautu, tad tā ir kaut kādas etniskās vēstures. Katrā gadījumā ir tad jāizšķirās, nu, kurš tad ir svarīgāks, kura. Nu, pārsvarā, nu, tas, man liekas, ka ir jebkurā valstī, ka par to bieži mēs saukt oficiālā vēsture. Nu, ka tā politiskā vēsture vēsta par tiem svarīgākajiem pieturas punktiem valsts kā tādas vēsture. Un tad mēs sakam dibināšanas stāsts, tad atkal ir, nu, kāds okupācijas un tam līdzīgi stāsti.
Nu, atsevišķi vēl ir kultūras vēsture, nu, tas man ap jauniešiem vispār nav nekādas darīšanas, līdz ar to man ir grūti spriest vispār par ko jauniešiem skolēniem mūsdienās vēsturē māca. Bet acīm redzot, tad tie ir tie valsts vēsturē galvenie pieturs punkti. Un tā kā mēs atrodam, protams, ka visu arī nosaka aktuālā no politiskā situācija, piemēram, karš Ukrainā, un mūsu mūžīgais kaimiņš agresīvā Krievija, kas ir. Un tad tas automātiski jau izvirza priekšplānā, ka vienmēr mums ir bijusi svarīgāk tā politiskā vēsture, tā mūsu neatkarības vēsture, valstiskuma vēsture, ja, un kā to noturēt. Un tad uzreiz pieslēdzās, teiksim, kas ir tie cilvēki, tātad pieslēdzās kaut kādu varoņu diskursi ieklāt. Un antivaroņi. Un antivaroņi, parādās. Ko mēs vienmēr gribam ignorēt un par ko mēs nerunājam, ne par kolaborāciju, ne tam līdzīgi. Un tad protams, kad detalizētāk, ja mēs ejam, tad jau ir cilvēki, kuri interesējas pa vēsturi, tad viņiem, teiksim, šie te galvenie mezglu punkti ir skaidri. Un tad tu gribi uzzināt par savu nu, nācijas vēsturi, to reālo vēsturi, kā tad izpaudās tā dzīve okupācijā, un tā, kā bez kas teiksim, šo padomju sovietizāciju nevarēja uzspiest bez vietējiem kolaborantiem, un cik daudz mēs par viņiem runājam, un vai mēs vispār par VDK, Valsts drošības komitejas darbību, kaut kādā tādā reālā ikdienā esam domājuši un centušies pētīt. Nu, es teiktu, nu, ka tad jau nu, pieslēdzas tie cilvēki, kuri ir ieinteresēti, detalizētāk uzzināt, nu, un vai viņu vajadzības tiek apmierinātas, nu, teiksim, vēstures nozare kā tāda jau strādātu, protams, noteikti uz to detalizējumu, uz detalizētu skatu parādīt, ka tā pagātne nav tikai kaut kāda politiskā vēsture, ka šeit dzīvoja dažādi cilvēki, dažādas sociālās grupas, ka, piemēram, tajā pašā 23. Gadu neatkarīgajā Latvijā bija arī ļoti nabadzīgi cilvēki, un ne jau nu visi dzēra pienu no piena upēm, un ēda tur rozīņu maizes, vai ne? Un tā doma ir tāda, ka patiesībā jebkurā valsts iekārtā un jebkurā laikā cilvēki alleži ir domājuši dažādi, un, bet ko valsts ar viņiem dara, kā pret viņiem izturās un tam līdzīgi. Nu, un es domāju, ka tieši apdalīti mūsu valstī ir tie cilvēki vēstures interesenti, kuri gribētu uzzināt, nu par daudz ko vieni grib uzzināt par VDK kaut ko vairāk, citi grib uzzināt, piemēram, par Krievu vēsturi Latvijā vairāk, vēl citi grib uzzināt, kā tad bija, nu, teiksim, kāda bija ģimenes vēsture, citi grib uzzināt vēl, nu, kaut kādas sociālās grupas, kaut kādas fenomenas un tam problēma ir tāda, nu, ka mūsu valstī vēsturnieki pirmkārt to, ko valsts finansē vēstures pētījumus un viņi var finansēt tik daudz, cik nu budžets, kā saka, ļauj vai cik politiķi grib iedot, un tas nozīmē, ka lielākā daļa šo te interesentu paliek neapmierināt. Nu, viens saka, va, lūk, bija tur VDK komisija, ko ta viņi izpētīja? Neko neizpētīja. Nu, skaidrs ir tas, ka to nekad līdz galam izpētīt nevarēs, un ja tur kaut kādus 3-4 gadus ir kaut kas pētīts minimālā līmenī, tas tā arī paliek. Neviens jau neturpina šos pētījumus. Galvenais jau būtu, ka jebkurā kaut kādā, nu, šajā te tēmā, ka tā izpēte notiek nu, visu laiku, katru dienu, bet mums jau ir tā nu, kampaņu veidīga, un arī šī te projektu sistēma, kas šobrīd pastāv zinātnē, nu, tā arī ir kampaņu veida. Turklāt ļoti īsu periodu, 3 gadi, kur pētnieks viss ideālākajā gadījumā strādā pusslodzē tikai. Tas nozīmē, ka automātiski viņš strādā citur arī. Un ar šo 3 gadu projektu arī beidzas. Nu, piemēram, Nu, mums ir projekts par, mēs pētam padomju vienzimumu seksuālās subkultūras, nu, starp valsts, nu, tā kā viņi jutās, un mēs tā kā uzdodam šo jautājumu, vai valsts iejaucās viņu dzīvēs, vai vienkārši ignorēja, jo, nu, mums tur ir tas, kad viņi tā nabagi cieta, un ka viņiem dzīves nebija un tā tālāk, bet vai tiešām tā bija? Tas ir tikai, nu, teiksim, tāda mūsu priekšstata kaut kādi, jo ir arī tas, ka, nu, skatot materiālus, mēs jau tā kā daudz esam skatījusies, un tad ir atkal tāds priekšstats, ka valsts
pilnībā ignorēja, un tad tas cilvēks navigēja šajā te ietvarā starp kaut kādām lietām. Nu, un mēs esam gan intervijas vākuši, gan tagad rakstam jau kolektīvo monogrāfiju, un tūlīt iznāks speciālais numurs Latvijas vēstures institūta žurnālam, kas veltīts pilnībā šai te mūsu tēmai. Un es gribētu teikt, ka nu, šogad mūsu projekts beigsies, bet ja viņš turpinātos vēl vismaz divus gadus, mēs varētu uzrakstīt baigi foršo grāmatu, tādu populāru, ka, ko cilvēks varētu normāli lasīt. Vispār kā dzīvoja tad šī te subkultūra padomi Latvijā, ja? Bet nu, mums projekts beidzas, tos ļoti fokusētos, jo es saku, mēs esam fokusējušies vairāk uz to, kā tā valsts politika konkrēti cilvēku dzīvēs izpaudās. Un tas ir tāds absolūti maziņš segmentiņš vispār no tās pasaules, kas pastāv. Ja mēs tur tādu vienu gaismas kūli tur tajā tumsā ielaidīsim, bet mēs būtu varējuši atklāt ļoti daudz vairāk, uzrakstīt kaut ko foršu un paliekošu, ja mums būtu, piemēram, divi gadi klāt pētniecībai, bet mums viņu nav. Un līdz ar to, nu, kad, kaut, kad kāds kaut ko tādu uzrakstīs, nu, tas ir atkal ar pirkstu debesīs bakstīt. Tā bija tāda sāpīte no jūsu puses. Tā bija puses. Pilnīgi sāpīte. Bet to arī var saprast, bet no otras puses, vai Latvijā trūkst vēsturnieku? Jo varbūt, ja būtu vairāk vēsturnieku uz šo tematu, varbūt... tad būtu ātrāk izpēc. Jo kāpēc es to varbūt vienkāršais ierindas pēdiņās? Jā, jā. Cilvēks teikt, nu, bet paga. Katrā novadpētniecības muzejā ir vēsturnieks. Lielajos Rīgas muzejos ir vēsturnieki. Latvijas vēstures institūts ir Latvijas universitātē. Medicīnas vēstures institūts ir Rīgas Stradiņu universitātē. Un tā jau mēs nevarētu teikt, ka mums nav publikācija par vēsturi, ka mums publiskajā telpā trūkt vēsturnieku. Varbūt, ka negluži vienmēr problēma ir vēsturnieku, es nezinu, skaitā, bet varbūt kaut kādās organizatoriskajās lietās, kas nu, neļauj. Nu, jo gal galā es pieļauju, ka arī sabiedrība ir kaut kāda pieprasījuma, arī jūs minētie temati, es domāju, daudzs interesētu. Un būt derīgas tās atbildes. Kaut kur, kur tas pārtrūks, tā, tā vēsturnieka aizrautība un administrācijas, es nezinu. Nu, ja mēs skatāmies, nu, tas visticamāk ir kaut kāds organizēšanas. Nu, piemēram, jūs minējāt muzejus, es uzreiz varu pateikt, ka muzejos jau strādā cilvēki ar vēsturnieku izglītību, bet viņi nav pētnieki, viņiem tas nav jābūt. Tur ir muzejos pārsprā, ir, tas ir labi, ja ir viens, divi pētnieki. Viņiem ir pavisam citi amati un viņiem muzejiem ir pavisam citas funkcijas. Viņiem ir, viņu galvenā funkcija ir komunicēt to, ko vēsturnieki ir izpētījuši. Stāstīt skatītājiem, muzeja apmeklētājiem un viņi ir tie, kas apmeklētājiem foršā veidā pastāsta to stāstu, jā. Līdz ar to cilvēki, kuri ir iegūši vēsturnieku izglītību, protams, ir ļoti daudz. Latvijas universitātes vēstures fakultāte katru gadu izlaiž absolventus, vai ne? Jautājums ir, kur viņi paliek. Nu, arī tā pievilot par to vēsturnieku azārtu, nu kā, nu, es teikšu tā, vēsturnieks ir cienījams darbs. Tas ir darbs, algots darbs, pētnieka darbs, kur tu strādā. Nu, būtu normāli, ja tu strādātu, kā saka, 8 stundas dienā, bet tā kā tu esi azartā, tu, protams, nevar apstāties un tu strādā daudz vairāk pro bono. Bet tad tas jautājums ir tāds, cik tad daudz ir to cilvēku, pētnieku, vēstures nozarē, kuri strādā algotu darbu šajā nozarē. Un, protams, tieši kā pētnieki. Un tieši kā pētnieki, jā, jā, jā. Un tad jau, ja mēs skatāmies, tad jau vairs tā aina nemaz nav tik forša, jā. Tad optimisms noplok. Tad optimisms noplok, bet tā kā mēs esam salīdzinoši, tas finansējums ir nu, tāds kā ir un tam līdzīgi, mūs nevar nopirkt, un es teiktu tā, ka dominē katram tā sava zinātniskā interese. Mums ir katram tā interese par kaut kādām savām tēmām, un tad sabiedrība, lasītāji iegūst tekstus
tos, kas mūs pašus interesē, jo mums neviens nespēja samaksāt, lai mēs pētītu, piemēram, nu tagad atnāktu kāds, nu nezinu, Andrejs, liktu galdā 10 miljonus un teikt, man vajag izpētīt VDK no augšas līdz apakšai, no pirmā ģenerāļa līdz tam pēdējam cilvēkam kaut kur Latvijas lauku, nezinu, mežā, mežsarga būdiņā, kā tas viss darbojas un tam līdzīgi. Uzreiz noteikti būtu gribētāji, kas specializētos šajā jomā, jo nu, tā būtu, viņš varētu strādāt algotu darbu un pētīt šo jomu, un viņa tiktu izpētīt. Bet mūsu valstī, mēs un arī, teiksim, tie cilvēki, kas ir ieinteresēti tādos pētījumos, viņi ir spiesti gaidīt, kad kāds vēsturnieks, pētnieks vai vienalga amatieris, nu, savā brīvajā laikā kaut ko izpētīs un uzrakstīs. Nu, saprotiet, mums nav sistēmas tādas. Mēs esam atkarīgi no tā, kā es vai citi, kādas ir mūsu intereses. Nu, lūk, man interesē šis, es jums piedāvāju šo. Bet ja ir pasūtītājs, kuru interesē tēma, un viņš nāk ar finansējumu, tad pilnīgi noteikti arī nu, viņš iegūst to tēmu izpētīt. Bet kamēr tā nav, mēs piedāvājam jums to, kas mūs pašus interesē. Es domāju, ka šo sadaļu mēs varētu izgriezt kā atsevišķu <Vai ne? laughs> reklāmas rullīti Andrejam, Aivaram un citiem turīgiem ļaudīm. Mani vienmēr ir interesējuši cilvēki, par kuriem saka, ka viņi ir atstājuši paliekoši, vai nu, es nezinu, dažādi to formulē, ka viņi ir palikuši vēsturē, vai izdarījuši kaut ko tādu, kaut kādu darbu īpašu, kas ir paliekoši vēsturē. Nu, un tad es arī tā lauzīju galvu, nu, ko es varētu tādu izdarīt, un man nāca tāds liels šaubas, jo... Labi, es tagad izdarīšu, es pat varbūt to dokumentēšu, es pat varbūt atbilstoši arhīvu nolikumiem apskatīšos internetā, kā man jāglabā pareizi, jā, lai mitrums neietekmē un skavas neizmanto. Nu, vesela virkna lietas, kas jau ir uzzināmas. Un tad es domāju, bet pagaidi, nāks jaunā paudze. Viņi pateiks, tas Kronbergs, nē, viņš neko nav izdarījis. Kā tas ir? Kas ir tie... Nu, jums kā vēsturniecei, tas dažreiz šis izteiciens ir vairāk uzreiz asociējās ar filmu, ja, bet jums kā vēsturniecei, kā jums šķiet, kas ir kopsaucējis tām personām, nu, ka jūs lasat, jūs jūtat, nu, kaut kas tur ir bijis īpašāks, vai arī tā nav? Tie, kas ir saglabājuši sev vēsturē. Jo, piemēram, nu, teiksim, pieminētājs Irbe, nu, tur taču bija kaut kāda, nu, zemapziņā varbūt kaut kāda vēlme rakstīt dienas grāmatu tik daudz gadus un arī, teiksim, pēdējā mirklī to visu nesadedzināt. Nu, jā, nu, viņam pilnīgi noteikti bija, jo sākumā nē, tas šīta vēlme, atstāt nākamajām paudzēm šos pieraksts, viņam parādās kaut kur 60. Gados tikai, bet viņš jau rakstīja, nu, jau ir rakstījis kaut kādus 30 gadus. Un savas jaunības, galīgās jaunības, kad viņam tur bija kaut draudzīgas attiecības ar Aleksu Mierlauku, Nacionālā teātra režisoru, viņš tās 93. Gadā, tātad sirmā vecumā, viņš nomira 96. Gadā, 93. Gadā viņš sadedzināja un viņš atstāja visu pārējo paldies par laimi, kā saka. Un protams, bet arī ar Irbi mēs redzam to, kā jūs jau minējāt savā, nu, tajā jautājuma formulējumā, ka nāks jaunieši un kas viņus interesēs. Un tas ir pilnīgi noteikti, ka tās tēmas, ko mēs vēsturnieki paceļam, nu, viņas izriet no šodienas, no tā, kur mēs šodien stāvam. Protams, ka tās, nu, kā kuram citam ir valsts pasūtījums interesē un citam ir kaut kādas savi kaut kādi zemteksti, kāpēc viņš to dara. Bet jebkurā gadījumā vēsturnieks ir pētnieks, kas dzīvo šeit un tagad, un tas, ko viņš pēta, izriet no tā, kas notiek apkārt. Nu, vai nu tas ir ģeopolitiskā situācija, vai kaut kādas sociālās grupas.
interesi par kaut kādu sociālo grupu vai nu, vienkārši kaut kāda sajūta par notiekošu netaisnību un doma apskatīties vai vienmēr, tad, vai vienmēr tā ir bijis vai Vai tikai šobrīd mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur kaut kāda netaisnība ir iespējama? Manuprāt, un es teiktu, ka to nosaka tiešām mūsdienu situāciju, un tāpēc arī Kronbergs, viņš pilnīgi viņš var krāt un likt kastē, ko viņš grib, ja pēc 50 gadiem kādam cilvēkam, pētniekam, piemēram, vai nezinu, režisoram vai literātam, nešķitīs kaut kas no tā interesanti, tas tur arī tajās kastēs paliks. Tā, nu tas ir, jā. Bet ja mēs runājam par lielajām personībām, tad, protams, ka to nosaka skola. Tur iemāca atslēgas vārdus un arī atslēgas personības. Un tas tad jau, nu tad, kad tu kaut ko zini, tad varbūt, ka tevi interesē arī vairāk, ka tev ir kaut kāds pamats, nu tur... par mūsu rakstniekiem, Skalbi vai Akurāteru, vai, nu, un arī muzejiem liela nozīme ir mums Akurāteru muzejs, kas viss muzeji kaut kā aktīvi darbojas un ieinteresē cilvēks un stāsta viņiem interesantas detaļas. Un tā jau ir, ka svarīgi ir tas, lai cilvēks šodien, ka tu viņu ar kaut ko vari aizraut no tā sava stāsta, Un pat cilvēks, kurš līdz tam viņam ir bijis pilnīgi nulles interesi un viņam nav nekādu zināšanu par vēsturi, tas nemazina to iespēju, ka tavs stāsts var viņā kaut ko aizķert un viņš sāk spētīt un beigu galā viņš var pat uzrakstīt foršu grāmatu un izpētīt vairāk nekā tu jebkad esi zinājis. Tā kā viss ir atkarīgs no tā, kur mēs šodien stāvam un ko mēs par kaut ko domājam. Es uzreiz sāku domāt, cik man kastes vēl vajadzēs piepirkt. Vai ne? lai materiāli saglabātu un nu, protams, arī saglabāt tādā veidā, lai tas vispār būtu vēlāk izmantojums, jo elektroniskais formāts, manuprāt, ir drauds, nevis ieguvums, jo es atceros disketes, Un labi, ka man nekas disketēs nekad nav bijis jāglabā, vienmēr ir bijuši iespējas to pārnest uz nākamo datoru, jaunāko datoru un tos failus formatēt. Un man šķiet, ka tas būs arī nākotnē liels izaicinājums, tai skaitā arī ar fotomateriālu, jo ārkārtīgi liels fotomateriālu skaits ir digitālā formātā, Un digitālais formāts, kā zināms, ir pieejams tikai ar elektrību. Mm-hmm. Un tiklīdz kā nav elektrības, kas būs tad? Tad faktiski tie materiāli no senlaikiem papīra formātā ir pat labāka, ir papīrā. Jā, nu šis ir, nu, man tā šķiet arī sarežģīta tēma, man nepatīk elektroniskais formāts, teikšu godīgi, man patīk analogais formāts un strādāt arhīvā ar, kā saka, priekšmetiem, ko tu vari aptaustīt un redzēt to rokrakstu un varbūt kaut ko pieņemt arī, nu, par to rakstītāju kaut kādas idejas tev uzreiz rodas vai kaut kā tam līdzīgi, bet, nu, protams, kā gan Latvijas Nacionālais arhīvs, gan visu valsts pārvalde, viņi strādā, lai arhivētu visu šos te elektroniskos dokumentus, kas nāks, un vienkārši es kā pētnieks, nu, es vēl spējuši nodzīvot, kā saka, savu dzīvi arī iztiekot bez elektroniskajiem dokumentiem, jo tas laika posms, par ko es interesējos, vēl nav šīs te elektronisko dokumentu, kā saka, skarts. Bet, nu, man šķiet, ka ārkārtīgi svarīgi būs kaut kādi atslēgas vārdi, jo kā tu tajā milzīgajā okeānā vispār kaut ko spēsi tur atrast, vai ne, nu, tajos elektroniskajos dokumentos, nu, tu būs, nu, pilnīgi citas pieejas, un to jau tagad jau dara digitālās humanitārās zinātnes, kur mēs zinām Latvijas literatūras, folkloras un mākslas institūtā ir spēcīgi, kā saka, kolēģi, kas ar šo jomu sāk darboties, un, nu, tā ir, diemžēl, neizbēgamība. Oj, bet es ceru, ka es, kā saka, varēšu bez tā iztikt savā dzīvē zinātnieka, jā. Man pat šķiet sasaucās mans nākamais jautājums, kas daļēji pat ir kā komentārs, nu tāds nedaudz no dzeltenās preses stila, ja, proti es pirms kāda laika
braucu ar pirmo tramvaju, pirmo maršrutu tramvaju Rīgā. Un tas, kā zināms, brauc gar Latvijas valsts vēstures arhīvu slokas ielā 16 un skatos. Un kā jums šķiet, ko es redzu? Es redzu jūs. Ineta Lipša iet uz... Es saprotu, tur ir lasītava acīm redzot vai telpa, kur ir... Protams, uz tā stūra atrodas pat divi arhīvi. Tur pat divi ja arhīvi. Slokas iela ir Latvijas Jā. Valsts vēstures arhīvs un tīri blakus uz bezdelīgi ielas jau ir Latvijas valsts arhīvs. Jā, tā tad tas un tā ārējums pie sevs doma, o, šī slavenā vēsturniece ieta kājām un iet tomēr uz to arhīvu, jo, nu, kā top īsumā pastāstiet, nu, varbūt negluži to tipisko dienu, bet kā notiek šī informācijas iegūšana? Nu, kas ir tie elementi, būtiskākie elementi jūsu darbā? Nu, informācijas iegūšana, nu, es piedaru pie tiem vēsturniekiem, kuriem nu, arhīvu dokumenti, man šķiet, jo tā vēsturnieka sūtība, ja mēs vispār varam šādu vārdu izmantot, un kāda ir tā viņa atšķirība, teiksim, no citu zinātņu pārstāvjiem, tad vēsturnieka sūtība ir tāda, ka tu ievies zinātniskajā apritē vai vienkārši nu, kaut kādā diskursā, tu ienes to, ko citu zinātņu pārstāvi nedar, tu ienes jaunus faktus. Tu uzzini kaut ko līdz šim nezināmu par notikumiem cilvēkiem vienalga, par procesiem pagātnē, un vienīgais veids, kā tu to vari noskaidrot, nu, galvenais. Mēs runājam par primārajiem avotiem, un tie ir tātad nerakstītie arhīvu dokumenti. Un lai tos, nu, sākums ir tāds vienkārši. Tev ir tēma, un tev ir apmēram jāsaprot, kā valsts, kā šī tēma, kādas valsts institūcijas, nu, to ir, kā sakām, bijušas atbildīgas. Nu, piemēram, ja tev ir tēma par azartspēļu, kaut kādu politiku 20. 30. Gados, tad tu saproti, tev ir jāzina, nu, ka tas, kas tur bija iesaistīts. Tur bija iesaistīta iekšlietu ministrija visticamāk, varbūt bija iesaistīts kaut kādas sabiedriskās organizācijas, jo, protams, ka vispirms tu izlasi visu esošo literatūru, lai tu saprastu, kas no kā bija atkarīgs, kas kuram deleģēja kaut kādu pienākumu izpildi, un tev ir jāsaprot, ka arhīvā pārsvarā ir institūcija un dažāda organizācija dokumenti. Tur nebūs tā, ka tu aizeji, un tur ir kaut kāda kastīte, un tur rakstīts azartspēles, tur rakstīts prostitūcija, te rakstīts homoseksuāļi, vai tur rakstīts, nu, vienalga kas. Un tur ir kastīte Inetai Lipšai izlasīt jā, pēc izlasīt. 50 gadiem. Jā, apmēram. Tā nav, un tad tu vienkārši sūti, un tad šo te iestāžu dokumentu glabājas fondos, lai saprastu, kas ir fondā, ir fondu apraksti. Un fondu aprakstos ir tātad lietu nosaukumi. Un tad tu ņem fondu aprakstus un skaties lietu nosaukumus. Un pēc tiem lietu nosaukumiem tu apmēram, baigi forši, ja tur ir uzrakstīts, nu, piemēram, prostitūtu reģistrācijas žurnāls, vai ja tur ir uzrakstīts, nu, sarunas par kazino ierīkošanu Rīgas jūrmālā Bulduros. Tad tu pasūti to lietu un skaties, kas tur ir, un tad tu vienmēr vari gaidīt visādus brīnumus, bet pārsvarā tu mēģini tā tad visādos veidos, kas tev pašam jāizkalkulē, jo neviens tev priekšā nepateiks, kura ministrija vai policija vai kura iecirkņa policija, tev jāzina arī, nu teiksim, cik iecirkņos Rīga toreiz viss sadalīta un kurā iecirkņa atradās tā iestāde, kas tevi interesē. Vārdsakot, tev ir jābūt tādam diezgan tādam kultūras slānim, tādai struktūrai, lai tu saprastu, kurā vietā kaut kas varētu būt par to tavu tēmu. Un ir tā, ka tu vari arī nedēļām nosēdēt un neko neatrast, kaut gan tu visu šīs nedēļas godīgi esi arhīvā strādājis un lasīs lietas cauri, jo nav nekāda garantija, ka tur, kur pat ja ir uzrakstīts, ka tur būs tas, ko tu domā, tur ir kaut kas cits. Ārkārtīga pacietība ir vajadzīga. Ir ārkārtīga pacietība, bet tas ir, nu, kad tu beidzot uzrodz to dzīslu, tad ir, nu, tad ir tāds nenormālais azarts, ka tad, nu, ir tad ir viss bremžu vairs nav, un tu drāzies uz priekšu un meklē. Tā ka tā ikdiena ir, nu, samērā, nu, it kā vienmuļa, un no otras puses nē, tev tur vienmēr pastāv tā varbūtība, nu, ka tūlīt būs bingo. Tad, kad iziet šim procesam
Nu, tas var prasīt, es pieļauju iespēju, dažreiz noteikti ir tie veiksmes stāsti, kad ātri izdodas Jā. Atrast, un dažreiz iespējams, ka netika ātri. Jums ir kāda tāda tēma vai lieta, ko jūs gadiem jau meklējat, bet vēl neesat atradusi? Jā, man ir. Es, piemēram, meklēju, un tam mums ir atkal jārunā pa Irbes dienas grāmatu, un Irbe bija, nu, kā jau es teicu, viņš homoseksuāļu aprindā sāk grozīties 30. Gadu vidū, un kopš tā laika viņam bija arī nu, paziņa, tāds ļoti tuvs, ko viņš sauc par baronieti, balto māsu, kas nacistu okupācijas laikā aprecējās ar vācu virsnieku, un kur viņam bija tā kā kāzes, protams, ka tas ir tā kā kempa stilā un tā tālāk, tas ir nu, tāds tā kā uzvests, vai ne? Un šī te baroniet bija ārkārtīgi interesants, jo viņš nacistu okupācijas laikā bija notiesāts. Un tad viņš sēdēja cietumā, viņu notiesāja arī 60. Gadu pašā sākumā padomju tiesa. Bet un viņš bija ārkārtīgi interesants cilvēks. Viņš dziedāja korī visu šo te laiku un strādājot kaut kādā darba vietā, ko man nav izdevies noskaidrot. Un vārdu sakot, Irbes dienas grāmatā viņš ir vienkārši tāds nu, baroniete, baltā māsa, nu, kurš tur tiek sadurts un kurš tiek piekauts un tiek saukts uz miliciju. Un vārdu sakot, nu, kuram ir nenormāli tāda... Nu, tik avantūristiska dzīve, un ka tas ir pilnīgi neticami, ka tas ir staļinisma laikā, kā saka vēl totalitārajā padomu sistēmā, un arī pēc tam jau Hruščova laikā, kad jau tas ir vieglāk viss, ka viņš ir tik, nu, tik tāds avantūrisks, un ka viņš to visu atļaujas, ja, nu, ka mums ir tas priekšstats, ka tie homoseksuāļi tur pagrīdē sēdēja, ja, un līdz ar to man ir tāds izaicinājums, kā saka, iziet cauri, mēģināt noskaidrot visu to viņa dzīvi. Es esmu diezgan daudz noskaidrojusi, kad viņš ir dzīmis, un tas viss ir gadiem jau ilgi, ja, nu, tu tur kaut ko vienu atrodi, otru atrodi, Un tagad es mēģinu noskaidrot, nu, viņš ir dziedājis korī dziedonis, un es jau esmu intervējusi vienu kungu, kas ar viņu ir 60. Gados, nu, tur sācis dziedāt un tam līdzīgi, bet man vēl joprojām nav izdevies noskaidrot, kurā, nu, kādās darba vietās viņš strādāja, un es mēģinu, nu, ik pa laikam ņem kaut kādas lietas arhīvā un mēģinu dzīt uz priekšu, nu, šo, nu, teiksim, kaut kādu 7 gadu garumā, diezgan daudz esmu noskaidrojusi, bet joprojām nezinu, kur viņš ir strādājis reāli, un tas man tā vienkārši interesē, jo tas ir atkal tāds izaicinājums, pētnieka izaicinājums, jo visgrūtāk šajā tēmā ir atrastēt to paaudi, tās paaudes homoseksuāļas, kas bija pieauguši cilvēki 40. 50. Gados. Nu, 60. Arī, bet tur jau sāks jau cita, nu, cita dzīve. Un es tad man šī projekta laikā caur intervijām mums ir nākuši klāt salīdzinoši vairāki pāri, un man ir tāda doma, ka varbūt kādreiz es varētu uzrakstīt, nu, teiksim, stāstus par viņiem, jo, nu, jau ir pilnīgi, man ir pilnīgi skaidrs, ka neviens cits, ja es to neizdarīšu, neviens cits to neizdarīs, jo tie gali jau, kā saka, jau ir ūdeni, un viņus ir ļoti grūti celt ārā. Bet, nu, jā, nu, pamazām, tā tas notiek. Mani sauc Stēlvalds Kronbergs. Es turpināšu meklēt un atrast talantus gan raidījumā, gan dzīvē. Un Inetai Lipšais novēlēšu atrast tad par dažādiem varoņiem, kur ir, nu, kā lai to saka, trāpījušies, pagadījušies dzīves ceļā, bet ir izrādījušies tik interesanti, ka viņi ir vienkārši jāmeklē. Mm-hmm. Nu, un tad es pieļauju iespēju, ka mēs varbūt pēc 10 gadiem varētu... Atkal satikties un varbūt jau būs iznākušas grāmatas. Nu, cerams. Jā, paldies par sarunu. Paldies. Un tad līdz citai reizei.